Re, viss ēters ir te! Bet vēl vairāk sieviešu vadošos amatos, vēl plašāka sieviešu pārstāvniecība nevien uzņēmumu valdēs un padomēs, bet jebkurā jomā. Rīgā šajās dienās notiek fórums, kurā akcentē vienlīdzību un arī meklē veidus, kā atbalstīt Ukrainā dzīvojušās un strādājušās sievietes. Turpin Aiki Ince. Sākot no rotām, beidzot ar tērpiem, tik dažādas Ukrainas dizaineru preces var iegādāties Latvijā, tā vistiešākajā veidā atbalstot frontē karojošās sievietes. Biedrība Tev sadarbojas ar projektu Zemļečki. Šie ir Ukrainas dizaineri, kas sūta mantas uz Latviju, tātad apģērbu, un visi līdzekļi, kas tiek ietirgoti, tiek sūtīti Ukrainas atbalstam. Sieviete arī grib pilnveidoties, tā kā izglītoties un iegūt jaunas zināšanas, protams. Un man liekas, ka sievietes nevajag nenovērtēt, un sievietes reizēm var daudz vairāk izdarīt, nekā mēs domājam. Šonedēļ Rīgā notiekošajā konferencē par sieviešu ekonomikas spēcināšanu meklēja veidus, kā palīdzēt tieši Ukrainai, kā arī kā panākt, lai uzņēmējdarbībā sieviešu un vīriešu proporcija pamazām izlīdzinātos. Sieviešu ekonomiskā iespējošana, sieviešu ekonomiskā iespēcināšana, tas darbības vārds. Mēs tiešām uzskatām, ka sieviešu potenciāls Latvijas, Baltijas un Eiropas kontekstā nav līdz pilnībai izmantots. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka sievietes var būt vēl vairāk vadošos amatos. Piemēram, Latvijā tikai 20% sieviešu ir vadošajos amatos. Latvijā sievietes vēl joprojām saņem mazāk nekā vīrieši, vidēji 15%, bet daudzos sektoros pat līdz 30%. Mēs gribam vairāk. Ukrainas centienos sievietes arī spēlē ļoti aktīvu lomu. Arī šobrīd ANO notiek ģenerāla asamblē Ņujorkā, un tēma sievietes karš un miera process, tā ir ļoti arī svarīga tēma. Sievietes var vairāk un aktīvāk iesaistīties arī miera sarunas procesos. Formā izskanēja arī konkrēti piemēri, kā uzņēmējas ārvalstīs karam sākoties aktīvi atbalstīja tieši Ukrainas uzņēmējas. Piemēram, palīdzot pārcelties no kara darbības zonas, lai varētu turpināt strādāt. Aiki Incains Kupčs, Latvijas televīzija.